Labdien, cienījamie skatītāji! Pirms gada un dažām dienām es šeit stāvēju un stāstīju, ka nākotne izskatās diezgan biedējoši. Tajā brīdī pasaulē tikko bija sāksies pandēmija. Jā, tiešām aizvadītais gads ir bijis grūts, tomēr arī kaut kādā ziņā labāks nekā bija gaidīts. Vismaz ekonomikā krīze nebija tik liela. No otras puses, toreiz solītās gaišās nākotnes tuvošanās tā kā ir atlikta kādu brīdi. Bet nešaubieties ne mirkli, kaut kad jau tā pienāks. Īsumā pa šo attēlu, kā visām manām bildēm tur ir stāsts apakšā, tātad jūras krasts 14. Gada decembris pie Kaltenes, no koga zariem jūrā krīt lāsteka, apkārt augsts, ledus vižņi, bet lāstekā redzam uzlēcošās saules stari gaisma. Es domāju, ka visiem var apnikuši šaligorijas par gaismu tuneļu galā, un būtībā jau neejam pa tuneli, ļoti labi redzam, kas mums notiek apkārt un kur mēs dodamies. Tikai ir augsts, nav gluži tā kā gribētos. Bet kaut kad būs vasara, tiešā un pārnestā nozīmē. Runājot par ekonomiku, tās tuvāko nākotni un arī pagātni, aizvadītais gads Latvijas un, protams, arī pasaules ekonomikai galīgi nebija viegls. Runājot par Baltijas valsts salīdzinājumu, Latvijā koprodukta kritums pagājušo gadu bija lielākais. Valdība bija ļoti taupīga ar tēriņiem, un arī mums bija problēma, kas nebija citām Baltijas valstīm, tas ir krasais tranzīta apjoma kritums. Piebildīsim arī iepriekšējie 4, 5 un 7 gadi Latvijas ekonomikai nebija viegli. Salīdzinājumā ar pārējām Baltijas valstīm nebija tik sekmīgi. Iemesliem es pieskaršos vēlāk. Runājot par šogad Latvijā un arī Baltijā ekonomikas izaugsme būs mērena, jo paredzamā ierobežojumu atcelšana arvien pārceļās tālākā nākotnē. Bet savukārt nākamais gads Baltijas valstīm varētu būt lielisks, un Latvijai šajā gadā varētu būt visstraujākā izaugsme. Dažādi iemesli. Mums sākumā bija lielāks kritums. Valsts fiskālā politika ir krasi mainījusies šogad. Un arī Latvijas ekonomikā iepriekšējos gados, kas nebija ļoti veiksmīgi, ir notikušas ievērojamas strukturālas pārmaiņas. Un tas dod cerības, ka nākotnē izaugsme būs straujāka. Tam es arī vēlāk pieskaršos detalizētāk. Runājot tieši par to, kas notika pagājušajā gadā, Latvijā straujāk nekā Baltijas valstīs krita patēriņš, tā vismaz saka statistika. Statistika arī saka, ka mazumtirdzniecība, kas ir lielākā patēriņa nozara, bija apmēram tāda pati. Un tad rodas jautājums, kas tur tiešām notika. Bet lai vai kā patēriņš pagājušā gadā noteikti samazinājās, šogad vēl daudz nepieaugs visdrīzāk, bet nākamajā gadā tas varētu pieaugt ļoti strauji, jo ir stipri palielinājušies cilvēku uzkrājumi, un eksporta atgūšanās dos lielākus ienākumus, lielākas algas, vairāk darba vietu. Turklāt vēl arī nākotnē gaidāmais investīciju bums arī vairos mājasēmniecību ienākumus un veicinās patēriņu kāpumu. Runājot par investīcijām, tās pagājušajā gadā bija abrīnojami noturīgas. Investīciju kritums bija krietni mazāks. Faktiski varētu teikt, tā nebija. Gada sākumā, pandēmijas sākumā, mēs gaidījām ievērojumu investīciju kritumu, bet tas faktiski nenotika lielā mērā pateicoties tam, ka, ja valsts varbūt neatbalstīja mājasēmniecības un privātos uzņēmumus gluži tā, kā tie vēlējās, un par to bija lielas sūdzības, dažkārt pamatots, tad valsts atbalsts investīcijām, kas noteikti ir ļoti, teiksim, saprātīga pieeja pandēmijas pārvarēšanai. Tas bija ļoti, ļoti ievērojams. Arī privātajā sektorā par laimi turpinājās diezgan ievērojama aktivitāte. Ir Latvijā uzņēmumi, kuriem ir dziļas kabatas, ir skats uz tālu nākotni un kuri bija gatavi pārāk neuztraukties par kaut kādām īslaicīgām problēmām. Tātad, jā, investīcijas turējās labā līmenī, kas stabilizēja tajā brīdī ekonomiku, un tas arī, ja tā ir laba ziņa par iespējamu izaugsmu nākotnē, jo, ja ir investīcijas, tad var būt arī izaugsme. Šogad noteikti ir gaidāmas investīciju kāpums, atkal jauni valsts palīdzības pasākumi, cerams, ka šogad jau mēs sajūtīsim Eiropas Covid fonda atbalstu.
Nākamajā gadā tas pats un vēl vairāk tiek pieteikt liela privātā sektora projekti, biroju, rūpniec būve. Vēl daudz vairāk naudas Latvijā ienāks ārējās palīdzības veidā. Eksports pagājušajā gadā cieta, tas bija nenovēršami, jo notika globāla krīze, taču tomēr eksporta sniegums bija ļoti labs, ņemot vērā, kāda bija apstākļi. Īpaši labs bija preču eksports, tas pagājušajā gadā Latvijā reālā izteiksmē pat pieauga par 5,5%. Pakalpojumu eksportā mums bija, diemžēl, kritums drusku lielāks nekā Eiropā kopumā, kas lielā mērā ir izskaidrojums ar to, ka pagājušajā gadā krasi samazinājās tranzīta kravu apjoms apmēram uz pusi. Tas ir notikums, par kura iespējamību runāja jau ilgu laiku. Kad tas notiks, to precīzi nevarēja paredzēt, bet tas notika un tas notika tieši brīdī, kad netrūk arī citu problēmu, ko lai dara. Un, kas vēl, protams, bija svarīgi, no kā cieta visi, ka krasi samazinājās starptautiskais turisms par laimi. Šajā brīdī par laimi tā Latvijas ekonomikā nav ļoti liela daļa. Atšķirībā no Dienvidēropas, runājot par pakalpojumu eksportu veidu, kas ir ilgāku laiku strauji audzis un kas pamazām kļūst par Latvijas ekonomikas attīstības galveno virzītāju, tas ir biznesa pakalpojumi, IT sakara pakalpojumi, ko visi varētu kopā devēt kā balto apkaklīšu pakalpojumus, tie pagājušajā gadā turpināja augt, bet tomēr pieauguma temps piebremzējās. Cerams, ka atkal nākotnē atjaunosies. Pagājušais gads Latvijas ekonomikā bija ļoti interesants tādā ziņā, ka bija ļoti liela kontrasti. Bija kontrasts starp lielajām nozarēm, ražošanai gāja labāk, pakalpojumiem gāja sliktāk. Bija arī ļoti liela kontrasti preču nozaru ietvaros. Parādījās tādi uzaugsmes uzplaiksnījumi no vietām, kur to varbūt pat nevarēja gaidīt. Poligrāfija izrādās, jā, grāmatas nav. Vēsturi cilvēki turpina grāmatas lasīt, Latvijas poligrāfijas nozare turpina atņemt tirgus daļu citu valstu. Ražotājiem bija atsevišķas ļoti veiksmīgas mašīnu būvas nozars, kā piemēram elektrotehnika, kurai ir šim brīdim ļoti piemērots produktu portfels. Pagājušā gada lielākais pateikamais pārsteigums Latvijas ekonomikā varēja būt kokapstrāde, kurai klājās labāk nekā pati nozara to gaidīja gada sākumā, jo izrādījās, ka pandēmijas laikā cilvēki grib būvēt mājas un remontēt mājas, un tas viss radīja ļoti labvēlīgu tirgus vidi. Arī ķīmijai viegli nojaušam iemeslu dēļ pagājušajā gadā klājās diezgan labi, bet bija arī ražošanas nozaras, kuru apjomi kritās. Vēl trakāki kontrasti bija pakalpojumu nozarēs. Tēsim iezīmējis gan pakalpojumu eksportā rozā stabiņa uz augšu uz leju apjomu izmaiņas 100 miljonu eiro. Zaļā līnija izmaiņas procentos ir redzams, ka pakalpojumu nozarēs atsevišķās jomās bija plusi. Biznesa pakalpojumu celtniecība vēl šur tur, bet tie pieaugumi bija krieti mazāk nekā kritumi citās nozarēs. Diemžēl turisma un aviācijas biznesā šo pakalpojumu eksportā Latvija pagājušo gadu zaudēja diezgan tuvu 1 miljardam eiro. No otras puses, tas kaut kad nāks atpakaļ. Viesnīca šobrīd ir tukša, bet tās nav sabrukušas, nav bijis kara. Un šīs nozares atjaunosies bez lielas piepūles, to eksports turpinās augt bez lieliem papildus, jeb atsāks sāks atkal augt bez lieliem papildus ieguldījumiem. Pagājušajā gadā Latvijā un arī Baltijā bija vēl viens patīkams pārsteigums. Patīkams nevis attiecībā pret mūsu gaidām pašā gada sākumā, bet attiecībā pret prognozēm tajā brīdī, kad jau bija redzams, ka pasaulē notiek kaut kas ārkārtējs. Bija ļoti mērens bezdarba pieaugums, tas pieauga par 2,5%, bet tas tiešām nav daudz, apzinoties, cik liela bija satricinājuma. Tā ir skaitā nozarēs, kas ir tādas izteikti darba intensīvas.
Tas lielā mērā tā bija pateicoties valsts atbalstam. Būtībā bezdarbs pagājušajā gadā kļuva no ekonomiska par politisku indikātoru kaut kādā ziņā. Tātad valsts ar atbalstu veidu varēja ietekmēt, vai cilvēki vai uzņēmumi tiek atbalstīti, saglabāt darba vietas, pat ja cilvēkiem nav darba, vai arī cilvēki tiek atbalstīti viņa atlaišanas gadījumā, tātad kļūst oficiāli par bezdarbniekiem. Bet atbalsts bija, un līdz ar to darba tirgu pagājušo gadu nenotika katastrofa. Kaut daļa cilvēku neapšaubām zaudēja lielu daļu no ienākumiem. Šajā gadā domājams, ka ekonomikas izaugsme atsāksies, bet bezdarba līmenis vismaz gadā kopumā drīzāk vēl būs augstāks nekā pagājušajā gadā. Gada, ja mēs skatāmies izmaiņas gada ietvaros, tad droši vien jā, gada beigās mēs redzēsim mazāk bezdarba līmeni nekā šobrīd, bet gada vidējais rādītājs nebūs nekāds ļoti pievilcīgais, bet toties jau nākamajā gadā ir sagaidāms ievērojams bezdarba kritums, un nākamā gada beigās ļoti iespējams tas jau varētu būt pirms pandēmijas laika zemākajā līmenī, kas bija ap 6%. Runājot par nozarēm, tātad trīs viena gada dati, sarkanīgie stabiņi augšā lejā pagājušais gads, zaļie stabiņi šis gads, melnie nākamā gada prognozes. Nav tā, ka šis gads būs ekonomikas nozarēs tāds bāls, neizteiksmīgs un garlaicīgs, visdrīzāk jau gadrīz noteikti. Tas gada vidējais rādītājs, viņš veidosies no dažās nozarēs veidosies no dziļa krituma gada sākumā, pēc tam liels pieaugums gada beigās, bet tas kopējais rezultāts nebūs nekāds labais, bet runājot par nākamo gadu, tad jau arī gada kopējos skaitļos mēs varam redzēt ļoti, ļoti iespaidīgus pieaugumus dažās nozarēs. 20 par skaitļos es te pat neiekļāvu viesnīcas un restorānus, kur nu, tā aina vispār ir pilnīgi ekstraordināra. Tātad pandēmijas laikā šajā nozarē pazuda vairāk nekā puse apgrozījuma. Savukārt pandēmijas pārvarēšanas laikā kaut kad vismaz atsevišķos ceturksnos šajā nozarē varbūt pieaugums, kas rakstāms ar 30 par skaitli. Nekas tāds nekad nav bijis, un droši vien varbūt, nu, nekad nesaka nekad, bet varbūt nekad vairs nebūs. Tad dažas nozares pieminētas, teiksim, informācijas sakara pakalpojumi, kas notika pagājušajā gadā, programmēšanas pakalpojumu eksports turpināja augt, bet, piemēram, sakara pakalpojumi turistiem samazinājās, jo nebija turistu, un līdz ar to tas kopējais rezultāts bija tāds nekāds. Šogad jau labāk, un nākamgad, kad varētu teikt, viss, kas ekonomikā notiks, cerams, notiks uz labu, tad šajā un vēl dažās nozarēs mēs redzēsim ārkārtīgi iespaidīgus pieauguma skaitlīšus. Runājot par to, kādi ir galvenie argumenti par labu veiksmīgai Latvijas ekonomikas nākotnē, par labu straujai izaugsmai un pret to, tad neliekot kaut kādas skaitliskās vērtības, vienkārši domājot par loģiku un kā lietas varētu notikt, es redzu, ka ir viens ļoti tāds smags pesimisma arguments un ir diezgan daudz optimisma argumenta, kas katrs atsevišķi pats par sevi varbūt nav tik ietekmīgi, bet kopā sasumējoties viņi var dot ļoti daudz. Lielais pesimisma arguments ir demogrāfija. Jā, šobrīd pēc Padomju Savienības notikušā dzimstības krituma atbalsts vēl iet cauri 20 plus gadu vecuma cilvēku grupai. Drīz tā jau sāks iet cauri tai grupai, kur ir 30 plus. Tas, protams, bremzēs izaugsmi, risinājumi droši vien ir iekšēja, ārēja migrācija, iedzīvotāju atgriešanās no ārzemēm. Kā viņi valsts parāda, ka ekonomikas izaugsme var panākt Baltijā iedzīvotāju skaita pieaugumu, bet skaidrs, ka tas būs ļoti liels pretvējuši izaugsmai vai kā. Ir vairāk citi argumenti, kas ir par labu tam, ka izaugsme Latvijā nākamajos 7 gados varbūt straujāka nekā tā bija iepriekšējos 7 gados. Ir ievērojami, pirmkārt, ir ļoti ievērojami mainījusies pakalpojumu eksporta struktūra.
pirms 7 gadiem pakalpojumu eksports deva daudz, bet tajā bija, kā lai saka, tādas kā bumbas ar laika degli, nozares, kas izrādījās un ko varēja patiesībā nojaust, ka viņas nav ilgtspējīgas. Finanšu pakalpojumi tādi, kādi tie bija tranzīts. Šīs bumbas ar laika degli ir uzsprāgušas. Šotreiz tas notikt vairs nevar. Rūpniecības struktūra ir mainījusies lēnāk. Pēdējā gada, divu gadu laikā Latvijā ir bijis ievērojams izrāviens reformu ziņā. Pavisam nesen pieņemtā reģiona reforma ir ļoti, ļoti svarīgs notikums Latvijas ekonomikai. Tā sekas varbūt tiešām grandiozas un visaptvarošas. Tam varbūt detalizēti nav laika iet cauri, bet ticiet man, vāja vietējā pārvaldība ir bijusi un joprojām ir milzīgs attīstības kavēklis. Daudziet Latvijā ir cerība, ka nu, vismaz dažās vietās tas uzlabosies un ar šīm dažām vietām patiesībā arī var pietikt. Ir vēl citas reformas, īres likums arī var izrādīties ekonomikai ļoti nozīmīgs notikums. Uzkrājumi mājasainiecībām uzņēmumiem lieli, parādi ir ļoti mazi. Varētu teikt, ka Latvijas ekonomika tāda kā saspiest atspere ir liels potenciāls ekonomikas izrāvienam, kas gaida savu atbrīvošanu. Pandēmijas beigas, kas noteikti iekustinās patēriņu un investīcijas, es domāju, par to nav šaubu, varbūt tāds kā detonators arī straujākai attīstībai mājokļu tirgū, kas ir bijusi liela neizmantota iespēja Latvijā pēdējos gados. Un atšķirībā, jā, tas ir ievērojami bremzējis mūsu izaugsmu salīdzinājumā ar Lietuva un Igaunija. Te pavisam īsi par pesimistiskiem argumentiem par šo gadu, kāpēc Luminor prognozes ir piezemētākas salīdzinājumā ar citu banku un arī ministriju prognozēm par šo gadu. Ir argumenti, jā, pandēmija turpinās eksportā, preču eksportā viss it kā labi, bet tuvākajā nākotnē palielināt būs grūti, pat ja pieprasījums būs spēcīgs, ir visādi riski, kurus šeit detalizēti nepārstāstīšu. Un savukārt te ir galvenie argumenti, kāpēc mūsu prognoze par nākamo gadu ir pat ļoti, ļoti it kā optimistiska, bet patiesībā varbūt nemaz tik ļoti optimistiska. Ja mēs paskatāmies vidējo izaugsmu 3 gados, 20. Līdz 22. Gads, tad ar prognozi, ka Latvijas ekonomika nākamgad pieauga par 7%, vienalga vidējais rādītājs 3 gados paliek zem 2%, un arī vidējo tempu ziņā mēs ar šādu dinamiku nākamgad mēs paliekam pa vidu starp Latviju, starp Līgā, Igauniju un Lietuvu. Detalizētāk par Latvijas ekonomikas struktūras izmaiņām par to, kāpēc nākamie 7 gadi un ne tikai 7 gadi Latvijas ekonomikai tiešām varētu būt pat ļoti labi. Varbūt tos tad nākotnē sauks par lieliskajiem 7 gadiem. Redzēsim. Katrā ziņā ir priekšnosacījumi. Nākotne ir neprognozējama, kā mēs pēdējā gada laikā esam daudzkārt uzzinājuši. Bet tomēr nav tā, ka neko dzīvē nav iespējams plānot un nav nekādu faktu, uz kur bāzes nevar kaut kādu secinājumu izdarīt par iespējamu nākotni. Šeit es iezīmēju, kā ir mainījies ilgākā laikā kopš 2000. Gada Latvijas pakalpojumu eksports un tālāk arī ieskicēju vīziju par to, kas varētu notikt nākotnē. Protams, ka to īsti pat nevar saukt par prognozi. Protams, tur ir apakšā zināma izpratne par to, kā šīs nozares attīstās. Es teiktu, ka šī vīzija, lai gan viņa kaut kādā ziņā iestās radikāli, viņa tajā pašā laikā ir pieticīga. Teiksim, tur ir pieņemts, ka intelektuālo pakalpojumu eksporta pieaugums ievērojami bremzēsies, tas nesaklabāsies līdz šajā tempā. Kas droši vien tā nebūs, bet tiešām tur ir diezgan pesimistiski pieņēmumi, teiksim, ka programmēšanas pakalpojuma eksports ir 20 gadus šajā gadsimtā, gadrīz konstant daudz par 20% gadā. Drusku vairāk, drusku mazāk, bet tas temps faktiski nav gainījies. Tātad pieaugums bija eksponenciāls. Šeit ir paredzēts, ka tas pieaugums drīzāk kļūst tāds lineārs. Katru gadu būs plus kaut kādi miljoni eiro, bet tā pieauguma temps bremzēsies. Varbūt, ka tik ļoti nebremzēsies, bet pat ar samērā tādām mērenām prognozēm ir redzams, ka Latvijas
pakalpojumu eksports būs ļoti spēcīgs izaugsmes virzītājs un tajā turpināsies grandiozas struktūrālas pārmaiņas. Piebildīsim jau pagājušā gada 2. ceturksnī pirmo reizi biznesa un IT pakalpojumu eksports veidoja vairāk kā pusi no visa pakalpojumu eksporta. Protams, tas bija izņēmuma brīdis, tad turismu praktiski nebija. Bet nu, tomēr tas tāds interesants signāls. Tamēr vēl netika senā pagātnē, tur pilnīgi dominēja tranzīts. Un tas intelektuālo pakalpojumu eksports, kas bija gadsimta sākumā pusi no tā bija finanses, no tā arī bija jāatvedās. Tā kā viss pārējais ir audzis ārkārtīgi straujā tempā un to attīstību ir vilcis uz priekšu. Citās jomās, jā, turismā mēs vairāk vai mazāk sagaidām atgriešanās pie iepriekšējās tendences. Nav īsti pamata domāt citādi, jo cilvēki atkal gribēs ceļot. Un naudas viņiem būs vairāk, bet tas, protams, ne šogad, arī vēl nākamgad nebūs atgriešanās pie iepriekšējās tendences. Varbūt tikai turpmākajos gados tranzītā joprojām nekas labs nav gaidāms, bet visas detaļas šeit nav iespējams pārrunāt. Tātad viens arguments. Latvijas ekonomikas struktūra ir mainījusies un tā ir spējīga nākotnē augt straujāk nekā līdz šim. Šeit tas pats stāsts tikai 7 laika punkti, kur parādīts dažādu pakalpojumu veidu īpatsvars, lai būtu pārskatāmāk. Tātad tiešām ievērojamas izmaiņas. Runājot par otru lielo eksporta virzienu preces, tātad pamatā rūpniecība, arī šeit notiek struktūras izmaiņas. Un tās nav tik straujas, bet tomēr tās notiek gaidāms, ka lielākā nozara, jeb nozara grupa nākotnē būs tas, ko angliski sauc par inženieriju, mašīnas, elektronika, metāla apstrāde. Līdz šim tas nav noticis. Līdz šim tas nav noticis tāpēc, ka kokapstrādes attīstība ilgāku laiku ir bijusi apbrīnojami spēcīga. Visi, tā skaitā pati nozara ir teikusi, jā, nu labi, mēs attīstamies, bet droši vien, ka citi attīstīsies ātrāk. Nē, līdz šim tā īsti nav bijis. Bet, nu, jā, pēc visa, kas bijis, es neapgalvotu, ka kokapstrāde zaudēs savu vadošo lomu, bet, nu, ja mēs domājam piesardzīgi, tad varētu pieņemt, ka tā būs. Jā, tātad dažas nozares, kas apliecina savu augšanas spēju, viņas palielina savu īpatsvaru un līdz ar to arī tas potenciālais attīstības temps varētu būt diezgan strauši. Un vēl piebildīsim šo pašu nozaru, ietvaros notiek straujas izmaiņas. Mazs fragmentiņš no pētījuma par Latvijas reģionu eksportu un eksporta nozaru tādāk jau dziļākas struktūras izmaiņām, kura nākamo versiju šeit prezentēšu maijā vai jūnijā, nedaudz pacietības, bet jau līdz šim pieejamie dati liecina, ka piemēram tajā pašā kokapstrādē notiek ārkārtīgi dinamiski iekšējā attīstība, atsevišķu produktu ražošana, kuras var nosaukt par galvu produktiem, tā aug ārkārtīgi straujā tempā un lielā mērā izskaidro, kāpēc šī nozare turpina būt visnoteikti dinamiska. Kas vēl varētu palīdzēt skatīties uz Latvijas ekonomikas nākotni, nu, tādā vismaz mērenī optimistiskā gaismā. Arī šajos grūtajos laikos šeit trīs līnijas mēģina tā pastāstīt pašu svarīgāko par Latvijas finansiālajām attiecībām ar pārējo pasauli. Tā to īsumā varētu nosaukt. Par šīm lietām ir milzīga neizpratne, tiek jaukti šie jēdzieni, tāpēc to ir svarīgi saprast. Sarkanīgā līnija, tas, ko visbiežāk saprot ar vārdu parāds, ja valstī parāds pieaug, tad no parādiem bailīgā latviešu dvēselē iezogs bažas, kā mēs to atdosim, tas paliks mūsu bērniem. Nē, nu, okay, riski, kas ir jāņem vērā, bet ir arī citi apsvērumi, kas jāņem vērā. Labi, kopš globālās finanšu krīzes tajā brīdī valsts parāds pieauga un tā attiecība par IKP viņa drusku samazinājās, bet viņa palika diezgan augstā līmenī. Bet mēs skatāmies uz Latvijas neto ārējo parādu, kas ietver arī uzņēmumus un mājasēniecības, to, gan to parādus, gan aktīvus, tātad visa šī te bilance, varētu teikt, latviski savsais atlikums pret pasauli. Šis neto ārējais parāds sasniedz augstu līmeni nekustamo īpašumu burbuļu laikā, un kopš tā brīža tas ir ļoti, ļoti konstanti gājis uz leju. Pagājušajā gadā vairs bija tikai 14% no IKP. Nu jā, labi, protams, būtu, ja tas būtu vispār nebūtu šī parāda, tas būtu ar pretēju zīmi. Tā ir pozīcija, ko Igaunijas ar citiem ir sasniegusi. Bet šajā brīdī šī parāda samazināšana vairs nav nekādā ziņā prioritāte, un to nevar uzskatīt par lielu risku. Līdz ar to arī tad, ja
Latvijas uzņēmumi un mājasēmniecības ievērojami palielinās savu aizņemšanos, tas neradīs kaut kādus makrostabilitātes riskus. Un vēl viens indikators ārējā investīcija bilances, kas ietver arī ieguldījumus pašu kapitālā, arī tiešās investīcijas, arī tās mīnuses ir gājis uz leju. Kas varbūt nav 100% laba ziņa, jo mēs gribam, lai uz Latviju nāktu tiešās investīcijas, tas ir svarīgs politikas mērķis, un viņas arī nāk, un tiešās investīcijas kopš 9. Gada ir augušas, vai tik nav divkārt, bet te ir arī tāda labā ziņa, ka tā kopējā bilance kļūst pozitīvāk, ja mazāk negatīva, jo ļoti strauji aug Latvijas iedzīvotāju un uzņēmumu portfeļu ieguldījumi ārzemēs, tātad ieguldījumi citu valstu akcijās, citos īpašumos, tātad kļūstam finansiāli bagātāki. Un droši vien, ka tā tendence turpināsies pat pie diezgan straujas izaugsmes. Jā, Latvijā ir starp Eirozonas valstīm zamākā hipotekāro kredītu un IKP attiecība, vēl viena neizmantotā attīstības iespēja. Latvijā ilgstoši ir bijis pamatots satraukums par elektrības cenu līmeni. Pats esmu savulaik tērējis daudz enerģijas, lai apkarotu dažādas, varētu teikt, fiksās idejas, kā labi nopelnīt uz elektrības lietotāju rēķinu. Zinu, ka tā ir bijusi milzīga problēma, bet tā problēma vairs nav tik liela, kā bija. Tātad lielā galvenokārt OIK dēļ Latvijā elektrības cenas industriāliem lietotājiem bija kādu laiku pacēlušās virs Eiropas Savienības vidējā līmeņa, kas būtu šeit un bija krietni dārgāks nekā Igaunijā un Ziemeļvalstīs. Tagad jaunākajos datos jau mūsu elektrības cenas ir krietni konkurētspējīgākas pret Eiropas vidējo. Lai arī vēl ir drusku augstāks nekā Ziemeļvalstīs, bet nu, tā jau tomēr ir laba ziņa, kas ļauj cerīgāk skatīties uz rūpniecības attīstību. Un vēl viens slaidiņš par ekonomikas struktūras izmaiņām saliku kopā viegli patvaļīgi izvēloties, kas tad ir tās tehnoloģija nozeres, bet manuprāt tā izvēle ir vismaz daudz maz saprātīga. Šo nozaru daļa Baltijas valstīs ir gājusi uz augšu. Ne visu laiku, ne katru gadu, bet tā ir gājusi uz augšu. Nav pēdējo divu gadu dati, bet ir pamats domāt, ka šajā laikā tas īpatsvaru pieaugums ir drīzāk pātrinājies Latvijā līdz ar mašīnu būs elektronikas biznesa IT pakalpojumu sekmīgu attīstību. Kas vēl noticis Latvijā nesenā pagātnē? Tas ir ļoti, ļoti svarīgi ekonomikas izaugsmai, bet arī dažkārt paslīd garām. Uzmanībai ir atsevišķās vietās Latvijā, atsevišķās pilsētās notikusi krasa attieksmes maiņa vietējā līmenī pret ekonomikas attīstību. Kļuvusi realistiskāka izpratne, kā to panākt. Ir tiešām tiek veikti kaut kādi darbi, kas reāli pie tā var novest, nevis tiek būvēts kaut kādas sapņu pils. Latvijā šobrīd labi zināms piemērs ir Liepāja, kur 5 gadu laikā ir uzbūvēts vai tiks uzbūvēts apmēram 20 rūp, pat vairāk droši vien kopā. To, kas tad notiek tiešām var saukt par rūpniecisko revolūciju, pilsētas ekonomiskā nākotne ir pilnīgi pārvērtusies no diezgan pesimistisks vēl brīdī, kad bija otro reizi un galīgi apstājies Liepājas metalurgs līdz šobrīd jau stipri optimistiskai vīzijai. Arī citas Latvijā ir pilsētas ar labu rūpniecības attīstību, varbūt ne tik spēcīgu tieši pēdējā laikā. Rīgā ir notikušas izmaiņas, neiedzinoties detaļās, ir skaidrs, ka pašvaldības attieksme pret uzņēmējdarbību Latvijā Rīgā tieši kļūst labvēlīgāk, un tam būs ļoti liela ietekme, jo Rīga tomēr ir pat 60% no Latvijas koprodukta, un tieši tas, kāda bijusi vai nav bijusi attīstības politika Rīgā, galvaspilsētā, ir bijis ļoti, ļoti liels mīnus Latvijai salīdzinājumā ar Igauniju un Lietuvu, kur gan vietējā iniciatīva biznesa attīstībā pilsētvidas veidošanā ir bijusi ievērojami progresīvāka. Bet nu, vismaz šajā ziņā arī pie mums virzās uz lietas uz labo pusi. Viena kontrastējoša pesimisma, ja vismaz tāda šaubu noc, Latvijā attīstība notiek un notiks. Bet izskatās, ka tas arvien lielākā mērā būs pateicoties citu valstu naudai un pūliņiem un idejām.
Latvijas ne tikai pakalpojumi, bet vispār eksportā par vadošo nozari veidojās biznesa IT pakalpojumi, lai vai kā neattīstītos attālinātais darbs šai nozarei vajadzēs birojus. Ja paskatās, kas Rīgā, kur šīs nozares attīstās, būvē birojus un plāno būvēt tos tuvākajā nākotnē, un birojus un arī noliktavas, tad tie galvenokārt ir kaimiņu valstu uzņēmumi. Interesants fenomens, kāpēc tas tā ir noticis. Tur ir izskaidrojums, bet detaļām šobrīd nebūs laika. Jā, tas kaut kādā ziņā nav labi, ka lēmumi par ekonomiku netiek pieņemti šeit, daži strateģiskie, bet no otras puses, arī ja tā ir ārzemju nauda, tā veicina ekonomikas attīstību, tā piedāvā Latvijas iedzīvotājiem jaunas darba iespējas, ceļ ienākumus, ceļ palielina darba vietu skaitu un virza attīstību. Un, protams, kaut kādā ziņā nauda no ārzemēm, zināšanas, pieeja, skatījums uz pasauli, kas nāk no citām valstīm, arī ienes kaut kādu pievienoto vērtību. Bet, jā, tiešām var gadīties tā, ka Latvijas ekonomika nākotnē aug diezgan strauji, bet Latvijas uzņēmumiem vismaz dažās nozarēs neiet īsti labi. Un priekšvēstnieši jau redzam, Latvijā uzņēmumu rentabilitātes līmenis ir gājis uz leju. Un vēl aizmiršu sākumā piebilst, jūs varat iesūtīt jautājumus Luminoru Facebook. Es tos varēšu izlasīt un atbildēt. Vēl tam ir 10-15 minūtes. Neliels kontekstam, neliels ekskurss vēsturē, kādi tad bija tie Latvijas pēdējie 7 pārbaudījumu gadi, kas tiešām nebija gluži tādi, kā bija cerēts pēc tam, kad notika globālās un vietējās krīzes pārvarēšana pirms 12-13 gadiem bija sākumā lielas cerības. Viņas apslāpa dažādu nepatīkamu notikumu dēļ. Šajā laikā Latvijas ekonomikas pieaugums bija jūtami lēnāks nekā pārējām Baltijas valstīm iezīmēti atsevišķi notikumi, kas pie tā noveda. Jā, šiem visiem notikumiem bija liela ietekme. Protams, tajā laikā ekonomikā turpināja notikt labas lietas un tās iezīmētās struktūrālās pārmaiņas, kuras es rādīju, viņas nodrošināja, ka par spīti tam, ka no Latvijas eksporta ienākumiem izkrīt ārā tādi ievērojami kumosi, tomēr attīstība turpinājās un šobrīd jau tās struktūras pārmaiņas ir, varētu teikt, nonākušas no kvalitatīvā stadijā un mēs varam runāt, ka Latvijā šobrīd ir ievērojami cita, pavisam cita ekonomika nekā bija pirms 7, pirms 10 gadiem, kaut arī tie ir kvantitatīvais pieaugums nav bijis tik strauši, kā gribētos. Jā, kas ietekmē Latvijas salīdzinoši vājo izaugsmi pēdējos šajā gadījumā, es pārsvarā lietoju 7 gadu nogriezni, ļoti bieži piemin to, ka Latvijā vājāk attīstās biznesa pakalpojumi, tā saucamie dalīto pakalpojumu centri. Jā, salīdzinot ar Lietuvu, tieši šis pakalpojumu veids ir audzis lēnāk, bet ir labi ziņa, ka tas nav viss biznesa un vēl jau vairāk viss baltu apkaklīšu pakalpojumu eksports. Jā, arī skatoties visus komerces pakalpojumus, Latvija nedaudz atpaliek Lietuvai. Laikā no 14. līdz 19. gadam, bet mēs tomēr tajā laikā viņus vēl stipri pārspējam. IT pakalpojumu eksporta pieaugumā. Te ir tieši reiķināts pieaugums eiro uz vienu iedzīvotāju, kas ir labākais rādītājs, jo labi, Lietuvā bija straujāks procentuāli, bet arī bija zemāka bāze. Tieši, es domāju, šis vislabāk parāda lietas būtību. Igaunija visu laiku ir bijusi, viņa jau iepriekš apjoma ziņā bija līderis Baltijā šajās nozarēs, un Igaunija ir spējusi noturēt vai pat palielināt savu pārsvaru. Un tas pavisam noteikti drīzāk ir piemērs, no kā mācīties nekā Lietuva šajā ziņā. Jā, iepriekšējos 5-6 gados nebija tā, ka mēs tomēr stipri zaudētu šajā jomā. Pagājušajā gadā gan parādījās atsevišķas ziņas, kas ir tāds tā kā brīdinošs signāls. Pirmkārt, Lietuva uzņēma fantastisku tempu IT pakalpojumu attīstībā. Paralēli viņai tagad ir spēcīgs centrs, arvien vairāk arī Kauņa. Veidojas tā saucamie vienradži, atsevišķi ļoti strauji augoši uzņēmumi. Pie mums ir tā nozara liela, bet tādu ļoti, ļoti spilgtu zvaigžņu ir mazāk nekā kaimiņu valstīs. Un Igaunija turpināja nostiprināt pārsvaru biznesa ārpakalpojumu eksportā pagājušajā gadā. Tie ir tādi kā brīdinoši signāli. Iespējams, ka
ka vēl šādas ziņas turpinās pienāk kādu laiku, jo ekonomiskai politikai ļoti gara inercija. Iepriekšējos gados izdarītajiem un neizdarītajiem, diemžēl, būs vēl kādu laiku sekas. Un pirms pārvaldības uzlabošanās Latvijā un tieši Latvijas galvaspilsētā sāka dot atdevi eksporta pieauguma veidā, tur kāds laiks paies. Bet galu galā ilgākā nākotnē ir iespējas Rīgai tomēr kļūt par pārliecinošu līderi Baltijā šajās nozarēs, jo tomēr strādājošo skaits šeit ir nu, ļoti liels, apmēram par 50% lielāks nekā Viļņā un tu divreiz lielāks kā Tallinā. Tātad potenciāls ir pilsētā arī ir visādā citā ziņā infrastruktūra, daudz skaista ēka un tā labvēlīga vide, kur vēlas dzīvot cilvēki, kas strādā šajās nozarēs. Runājot par turismu, jā, tur attīstība bija līdzīga, līdz pandēmijai līdzīga aigaunība, bet ievērojami labāk kā Lietuvā. Savukārt transporta pakalpojumos Lietuvā daudz strājāks kāpums un tie skaitļi tiešām milzīgi, bet tos ir drusku grūti interpretēt, jo tur ir ļoti liela autotransporta daļa un no tā autotransporta eksporta apgrozījuma stipri maza daļa paliek Lietuvā kā tieši Lietuvas iedzīvotāju ienākumi. Tā kā rezumējums par pakalpojumiem zināmā mērā, jā, tur var redzēt lēnāku attīstību nekā kaimiņu valstīs iepriekšējos. 7 gados rūpniecībā arī visdrīzāk, ja mēs skatāmies pievienotās vērtības izmaiņas uz iedzīvotāju salīdzināmās cenās, jeb reālā izteiksmē, tad ar Igauniju mēs esam gājuši līdzīgā tempā, bet Lietuvā tā attīstība bijusi straujāka. Jā, Lietuva nevarētu teikt, ka Lietuva mums pārspēja intelektuālo pakalpojumu eksportā, bet rūpniecībā pavisam noteikti, galvenokārt tāpēc, ka jau vienkārši tā bāze ir krietni lielāka un katrs pieauguma procents dod krietni vairāk. Un pavisam īsi šoreiz es pats caulis kontekstu atstāju kā pēdējo, tā teikt, lai nenovērst uzmanību no paša interesantākā. Ak, jā, prognozes dažādas, šīs OECD prognozes par to, kas būs, viņi redz strauju attīstību pasaulē šajā gadā. Latvijā pagājušo gadu mums nebija tik slikti kā daudz kur citur, bet toties šajā gadā tie ir cikliskā atgūšanās, tās iespējas ir mazākas un arī tas, ka mums ar vakcinēšanos bijusi kavēšanās, tas arī ir mīnus un līdz ar to šogad Latvija var atpalikt no bagātajām valstīm, bet toties nākamajā gadā tad tā izaugsme, kas nebūs notikusi šogad, varētu teikt, kā sniegs tiks pārstumt uz nākamo gadu un tad nākamā gada skaidrs Latvijā tiešām varbūt pilnīgi fantastiski tāda, ko cilvēki šobrīd baidās nosaukt. Indikators, ilustrācija tam, tiešām, ka pasauli pēdējā gada laikā ir bijusi gandrīz neprognozējama. Ekonomisko pārsteiguma indeks parāda, cik ļoti atšķirās notikumi no tā, ko ekonomisti ir prognozējuši visi. Visas ekonomistu prognozes ir aplamas, dažas ir aplamākas par pārējām, un jo īpaši pēdējā gada laikā tas aplamības līmenis ir bijis vienkārši apbrīnojams, ne tikai Baltijā, bet arī visā pasaulē, tā kā varbūt neskatieties tik daudz uz skaitļiem, bet nu, klausieties to stāstu un to loģiku, tur es ceru kaut kādu pievienotā vērtība. Ir, jā, kā vērtē situāciju tie cilvēki uzņēmumos, kas vislabāk saprot realitāti, iepirkuma vadītāji. Šobrīd pasaulē kopumā ir, varētu teikt, mērens optimisms, bet Eiropā nu, vismaz uz citu bagāto valstu fonu ir joprojām piesardzīga pozīcija, jo nu, ar to pandēmiju, nu kā ir, tā ir. Bet nu, labā ziņa tāda, ka mums visvairāk interesē tas, kas notiek tieši Eirozonas rūpniecībā, jo tas ir mūsu lielākais eksporta tirgus. Eirozonas rūpniecībā šīta nepārtrauktā zilā līnija, tur noskaņojums labāks nekā pakalpojumos un arī ir labs uz citu valstu fonu. Tā kā nu, vismaz par preču eksporta pieprasījumu šajā gadā mums nav daudz jāuztraucās. Un vēl beigās ironiska nots, saldu bija pirms dažiem gadiem plūdi, māju, dažas mājas bija aplūduši, bet daži to iedzīvotāji, tā teikt, teica, neuztraucieties, var turpināt baudīt dzīvi. Un jā, paldies jums par uzmanību. Šobrīd situācija pasaulē un ekonomikā nav tāda, ka var baudīt dzīvi pilnīgi ne par ko neuztraucoties un aizmirstot par jebkādiem ierobežojumiem. Bet nu, labā ziņa ir tāda, ka atskaitot pašu sliktākos scenārijus, tomēr ļoti liela daļa no visa pandēmijas laika mēs esam pārdzīvojuši. Un
ja, teiksim, kopš pandēmijas sākuma ir apmēram gads, ja kopš brīža, kad pandēmijas atniedz Latviju, tad es domāju, nu vēlākais divu, trīs mēnešu laikā nekas nebūs beidzies, bet domājams, ka būs izdarīts pietiekami daudz, lai gan ekonomiskā aktivitāte, gan arī dzīve vispār Latvijā mainītos uz labo pusi. Un nākamajā apskatā septembrī cerams, ka jau mēs varēsim satikties ievērojami patīkamākā atmosfērā, kopējā sabiedriskā atmosfērā un varbūt ar kādu no jums arī šeit klātienē. Paldies par uzmanību. Es atvainojos. Jā, jautājumi. Ja ir kaut kas ir pienācis, tūlīt. Tieši kā parasti telefons nereaģē. Tad, kad visvairāk vajag. Kaut ko sāk darīt, rieģēt. Tā, jā. Kādas ir prognozes nekustamā īpašuma pārdošanas cenām? Prognozējums jauno projektu dzīvokļu skaita pieaugums sekundārajā tirgu esošiem sērija veida mājām, kas sācas padomju gados. Par nekustamo īpašumu cenām runājot, Latvijā ir nosacījumi, lai tā sauktu. Šobrīd Latvijā, gan Rīgā, bet vēl jau vairāk reģionos, cenas ir zemes, skatieties pēc kāda vienu parametru vien gribēt, tās ir zemes attiecībā pret ienākumiem, tās ir arī diezgan zemes attiecībā pret tirdzniecības cenām, tās ir zemes attiecībā pret līdzīgiem īpašumiem citās valstīs. Vēl, kā jau minēju, hipo parādu līmenis ir zemes, kas nozīmē, ka daudz var aizņemties. Ekonomikā, pateicoties struktūrālajām pārvērtībām, ir priekšnosacījuma attīstībai. Tātad kopumā Latvijā var pamatot cerēt vai baidīties no nekustamo īpašumu cenu kāpuma, kas no ir jūsu prioritāte, jūs gribat pārdot vai pirkt. Bet tas noteikti nebūs vienādi visos sektoros. Domāju, ka augs cenas kvalitatīviem mājokļiem labās vietās. Ja runā par sērija veidu segmentiem, tur parādās jautājumi. Jā, no vienas puses šīs cenas ir zemes, iedzīvotāji ienākumi aug, bet no otras puses šādu mājokļu Latvijā ir ļoti daudz. Iedzīvotāju skaits vismaz pagaidām nepieaug. Pat ja tas sāks pieaugt, kā kaimiņu valstīs, tas turpinās samazināties atsevišķās vecuma grupās, kurās cilvēki parasti iegādājas īpašumus. Līdz ar to par šo segmentu nākotni ir jautājumi. Tā jautājums ir vēl jautājums no Edgara Kronberga. Kas jūsuprāt ir lielākie šķēršļi jaunu ārzemju investīciju piesaistē un kādi ir tie šķēršļi, kas novērš vietējo vienradžu parādīšanos? Šķēršļi investīciju piesaistē kādu laiku pavisam noteikti vismaz daļā nozara rūpniecību. Elektrības cenas bija viens no faktoriem nodokļu politika. Par to ļoti daudz runā un dažkārt pārspīlēt, bet tajā pašā laikā tā nav ideāla un noteikti varētu būt vēl kaut kāds nodokļu pārdalis no tādiem, kas ceļu ražošanas izmaksas diezgan tiešā veidā uz tādiem, kas to īpaši neceļ. Tur noteikti ir iespējas, bet manuprāt vislielākais faktors ir tieši vietējā lēmuma pieņemšana, vietējās politikas kvalitāte. Ja Latvijā ir pilsētas, pie tiem pašiem nodokļiem, tām pašām elektrības cenām, kurām ļoti labi veicās sekmēs rūpniecības attīstību, un ir tādas, kurām galīgi nesekmējas, tad ir jautājums, vai tie iemesli ir nacionālā līmeņa politika, vai tā ir vietējā politika. Jā, protams, tur var teikt, ka tām pilsētām, kas straujāk attīstās, ir ostas, bet ne visām, teiksim. Daudz piemina Liepājas arī pieminēja, bet ļoti, ļoti izskatās pēc datiem, ka Dobeles novadā eksports ir uz viena iedzīvotāja reiķinot vēl spēcīgāks nekā Liepājas pilsētā, piemēram, rūpniecība un tur arī lauksaimniecība. Dobele nav pie ostas, Smiltene ļoti turīga pilsēta, Valmiera arī nav pie ostas, kaimiņu valstīs Viļņa un Tartu arī nav pie ostas, tās ir ārkārtīgi sekmīgas pilsētas, nav pie jūras. Tās ir ļoti sekmīgas pilsētas par vienradžiem. Kaut kādā ziņā varbūt tā ir viens iemesls. Latvijā ir ļoti veiksmīgi tehnoloģiju uzņēmumi. Es domāju, ka mikrotīklus daudzējādā ziņā ir uzskatāms ar veiksmīgāko Baltijas tehnoloģiju uzņēmumu. Okay, viņam tur varbūt nav, viņš nav tik slavens un viņam nav kaut kāda tirgus cena tik augsta, bet tas ir uzņēmums, kas rada ļoti lielu pievienoto vērtību, nodarbina cilvēkus, attīsta savus globāli spēcīgu produktu līniju. Viņš pēc parametriem neskaitās vienredzes, bet viņa vērtība droši vien ir virs miljārdu eiro. Varētu arī teikt, ka Latvijā ir citas spēcīgas tehnoloģija jomas, mums ir diezgan spēcīga farmācija uz Baltijas fonu. Nu, tā ir padomju laika farmācijas turpinājums, bet nu, kāda sarpība. Kas vēl?
Jā, kaut kādā ziņā arī varbūt šajā ziņā nodokļu politika Latvijā laicīgi netika pieņemta tādas speciālas nodokļu normas, kas veicina šo strauji augošo IT uzņēmumu veidošanos, speciālais režīms darbinieku opcijām un tā tālāk. Igaunijā lielā mērā bija veiksmi, tie zviedri, kuriem ienāca prātā ideja par Skype, viņi atbrauca uz Tallinu, varbūt pie kaut kādas citas sakritības viņi varēja atbraukt uz Rīgu. Un lielā mērā Igaunijas IT nozara izauga no naudas, ko daži igauņi saņēma par Skype akciju pārdošanu. Kas vēl Igaunijā, jo īpaši jā, bet arī pēdējā laikā Lietuvā ir bijusi ļoti spēcīga, labā nozīmē valsts valdības propaganda par labu šīm nozarēm. Visu laiku ir budināta cilvēka apgūt šīs prasmes, ir uzsvērta to nozaru nozīme. Propagandai cilvēku idejām ir ļoti, ļoti, ļoti liela ietekme uz realitāti. Tā kā Latvijas valdībai ir jāveido arī tas jāmaina priekšstats par Latvijas ekonomiku. Es teiktu, ka Latvijā valdošie priekšstati par to, kas ir Latvijas ekonomika, kas to virzi ir bijuši aplami ļoti daudzos veidos. Mēs esam iedomājušies kā lauksaimniecības valsts, tranzīta valsts. Patiesībā mēs ar rūpniecību latviešiem bijusi tādas sarežģītas, tās attiecības ir kā tas uzstāts kā kaut kas, kas uzspiests no ārpuses. Bet patiesībā Latvija ir spēcīga vēsturiska rūpniecības valsts, un tam ir liela priekšrocība. Vai valsts zemes dienas ir apsteidzis bankas vispārējā cenu kāpuma attiecībā pret kadastra vērtībā? Oj, tas ir jautājums, ko es īsti nevarēšu atbildēt. Jā, droši vien, ka tie cenu līmeņu atspoguļojumi zemes dienas datos nav pilnīgi precīzi, bet to es īsti nevaru komentēt. Es nedomāju, ka tam ir milzīga makroekonomiska ietekme. Un jā, pagaidām. Tas no jūsu puses ir viss, tad tiešām būšu atbildējis uz jūsu jautājumiem. Ja jautājumi parādās, droši vien tos jautājumus varat kaut kā uzdot ar Facebook un centīšos atbildēt. Tā kā paldies jums vēlreiz par uzmanību un lai jauka diena un sveikamīgs viss atlikušais gads. Visu labu!